Komandas sporta veidi kā floorballs ārā apstākļos praktiski nevar norisināties. Savukārt, ja treneriem individuāli būs jāstrādā ar katru bērnu, tad šeit sporta zālē viņiem dienā nāksies pavadīt pat 8 stundas. Patīk sporta veidā, kad var dot piespēli saviem draugiem un var vairāk tā kā komandu uzlabot, piemēram, tu vari vinnēt un varbūt dabūt kausus, visus varbūt labus kausus. Un tā. Trešdienās mums tieši nav treniņa, tās man ir ļoti garlaicīgas dienas. Nesatikt draugus, tas bija grūti. Un ārā, ārā vismaz bija kaut kādi treniņi, bet ārā jau ir grūti. Mēs jau netrenējamies nekādām tur skriešanām vai vieglošanām, mums jau vajag iekšanu zāli. Sporta veidam kā floorballs ir nepieciešams speciāls grīdas sagums, lai treniņi norisinātos pilnvērtīgi. Iepriekšējā ārkārtējā situācijā uz treniņiem iesākumā nāca daudz bērni, bet laika gaitā audzēkņu skaits samazinājās. Bija gadījumi, kas sākumā mēģināja nākt ārā trenēties, bet pēc tam šī te motivācija zūda vai interesi zūda, jo, kā jau es teicu, mēs nevaram realizēt visu to pašu, ko zālē. Un tas īstenībā arī treneris domā, kas atrauks, jo ja atkal atsāksies šie treniņi ārā, tad bērnu skaits iespējams samazināsies un uz nākamo gadu jāskatās, vai vispār iespējams būs grupas nokomplektē. Treneris uzskata, ka pašreizējai sistēmai ar negatīviem testiem ir potenciāls, lai turpinātu treniņus ārkārtējās situācijas laikā iekštelpās. Tāpat ir iespējams samazināt audzēkņu skaitu vienā treniņā, tikai lai bērniem būtu iespēja aizvadīt fiziskās nodarbības iekštelpās. Jā, ja treneris sēž vai strādā zālē 8-10 stundas, tad katru bērnu viņš var paņemt, bet lai mēs kā komandas sporta veidā attīstītos, ja tāda iespēja nav. Individuāla tehnika mēs varam uzlabot jebkurā sporta veidā zālē, bet lai mēs komandu attīstītu, kaut vai to pašu saliedētību, komandas garu veidot un visu pārējās komandas lietas, kur ir iesaistīti vairāk kā viens cilvēks, to viss ir grūti panākt. Arī sociālajos medijos cilvēki ir neizpratnē par aizliegumu bērniem sportot grupās iekštelpās. Vakcinētiem un COVID-19 pārslimojušiem jauniešiem ir jāļauj turpināt sporta nodarbības iekštelpās arī grupās. No visa izskatāmā sapratu maz, bet roķeles atkal bērnu un jauniešu fiziskām aktivitātēm klāt. Kāpēc ir tāda neizpratne par dažādu fizisku aktivitāšu nozīmi bērniem un jauniešiem? Nemaz nesāciet ar ārā, taču var skriet un spēlēt rotaļas. Ierobežot jebkādas sporta nodarbības telpās vakcinētajiem virs 12 gadiem ir vienkārši noziegums. Ierobežot mazākiem bērniem, manā izpratnē arī. Veseli un fiziski aktīvi bērni ir mūsu nākotne. Tas ir viens no valsts pamatiem. Arī Latvijas Sporta Federācija padomē atzīmē, ka jau tā ir samazinājies bērnu skaits dažādos sporta veidos. Taču salīdzinājumā ar aizvadīto rudeni scenārijs individuāliem treniņiem iekštelpās būtu labāks. Tas nozīmētu atkal atgriešanos pie tā, ka tādā gadījumā atkal mēs runājam par kaut kādiem vairāk vispārējās fiziskās sagatavotības treniņiem. Uz tādu, teiksim, ka tik likt uzsvars nevis teiksim, normāls treniņu process tādā gadījumā norisināties nevar. Nu, skaidrs, ka tās ir tās bažas no federācijām, jo burtiski tikko esam atkopušies, ka viss bija aizliegts. Tagad vasarā varēja, mazliet viņu rudeni ievilkām un sanāk atkal esmu tur apkārt. Diemžēl lēmumu par ārkārtējo situāciju izdevies pieņemt novēloti. Īstermiņā, kas ir viena mēneša izskatā, ierobežojums būs iespējams pārvarēt, bet nav zināms, kā sporta organizācijas pārdzīvos līdz gada beigām, stāsta Latvijas Sporta Federācija padomē. Lotārs Zariņš, Reinis Žagariņš, RET TV.